Sveiks uzņēmēji! Jums ir pakalpojums vai prece, bet jūsu pārdošanas rezultāti varēja būt labāki. Vai jūs vēlaties, lai par jums uzzinātu pēc iespējas vairāk jūsu jaunie klienti? Video reklāma ir labākais veids, kā informēt savus klientus par jūsu pakalpojumiem vai par precēm. Un video reklāma vieš uzticību jūsu klientos vairāk nekā jebkura cita reklāma. Jo klients redz tieši jūsu produktu vai preci par to, kā viņš top un par to, kas ir īsts un kas nav.